Dārgais Pokeļu vēs skatītāji, tas atkal es, Jānis Ozols. Gribēju tev novēlēt Ziemassvētkos un jaunajā gadā visu to labāko. Un kā sacīts viena latviešu dzejnieka, nu, teiksim, eposā, ja pīrāgam nabagam abigāli apdeguši, to es arī novēlu jūs pīrāgiem, jo tie pīrāgi ir visgaršīgākie. Bet, nu, ja nopietni, tad es pašreiz stāvu uz trepēm un taisos doties uz augšu. Un droši vien, ka varētu novēlēt jums visiem, arī man un vēl citiem visiem draugiem, lai šis nākamais gads mums visiem ir tikai tāds uz augšu gads.